Emocionālākais mirklis sezonu uzsākot. Martins Dukurs pirms sezonas motivācijas meklējumos. Te nu tā ir. No trešās vietas pirmajā braucienā garām diviem Krievijas sportistiem otrajā. Nu, varētu teikt, ka vispār šitā bija tāda viena no karjerā tādām interesantākajām sacensībām un emociju ziņā. Noteikti, ka tas bija tāds saldais ēdiens, gan man iznāca, gan arī, es domāju, no skatītāju viedokļa, jo šitāda cīņa, viņa saka, sen nebija bijusi. Un, no televīzijas nāca klāt, viņa saka, tas, ko mums vajag, emocijas un tas spriedze. Turpat Oskars Melbārdis pēc otrās vietas divniekos ar četrnieku finišā tikai astotais. Pērnā gada pasaules kausa ieguvējs. Jauna tehnika, bet mērķis ir olimpiāde Korejā, nevis uzvara tagad. Tā nav viņa vaina, tā ir mūsu, kā mēs sakam, kopējā vaina. Laiks ir ieguldīts, nauda ir iztērēta, ja, un vienkārši tik viegli nomest nost, tas būtu muļķīgi. Arī brāļiem Šiciem jauna kamana, un tā iet piektie divniekos un komandai Studrap stafetē. Braucām jaunu kamanu un tendenci vajag labāk rādu, tā kā ir tāds pozitīvs iekšā. Tā komandas sacensībās ļoti patīkami, nostartēja visu to aptiešiem nepilnu 40-gadies un vienmēr ļoti patīkami. Pirmais biatlona pasaules kausa Andreju Rastargujevu esot patīkami pārsteidzis ar Baibas Bendikas varējumu. Divatā viņiem 8. Vieta pāru štafetē. Pats Andrejs kardināli maina pieeju šaušanai un ticis pie jaunas tehnikas apkalpes. Esam dienā pret nakti, kas notiek tagad un kas bija līdz šim. Pirmais posms, ja godīgi bija labs, ļoti patīkami pārsteigties vispār ar savu servisu brigādi. To man jau ne tikai pēc pirmiem startiem, bet vispār tā attieksme un to, ko viņi dara, to, ko es redzu, kā viņi strādā un cik viņi velta laiku un kā viņi domā, ko viņi saka. Un tur ļoti profesionāli pieiet visam.